Savarbībā ar William Hill. Nu, piemēram, tu sēdi bārā un ienāk divi čaļi. Nu, un kas? Uz kuru tu mēstāsts? Skaties, aizmiet. Nu, galvenā tā problēma esot, tomēr tā viņa mute bija. Es vispār negribētu nekad dzīvē nokļūt tādā situācijā, kā viņš. Viņš tiešām ir pelnījis uzslaust. Kā viņam vajadzētu darīt? Nav viedokļa. Vai tev vajag naudu, vai tev vajag tituls? Nejauc dažādas lietas. Te es tās par principiem. Esiet sveicināt, dārgie skatītāji! Ziema neatkāpjas un ledus Renes sportveidi pasaulē uzņem apgriezienus un mēs sirsnīgi mūsu ģenerāļu un Buļa un arī Evita Snagla šodien izsakam brīnišķīgu apbrīnu un apsveicam Rumānijas U23 bobsleja izlase ar uzvaru. Bobsleja sacensībās piedalījās viena ekipāža un viņa arī uzvarēja. Tā ir oficiālā dzīves. Andri, varbūt tas ir... mums vajadzēja abiem startēt. Mēs varbūt... Mums nesnāk četrnieks. Jā, man liekas, no, četrniekos. Kad, nu, katrā ziņā kad pasaules čempioni viņi ir. Nu, to pagaidām zina arī jūs skatīt. Bet, ja nopietni, Evita, atkal prieks savu mēnešu beigās redzēt. Šoreiz iekrit pilnmēnesi laikā. Tas attiecās tikai uz valdi. Tāpēc uz sarkanu šodien? Jā, es atnācu kā bantīte. Jā, mums saskaņots. Drīkst tev bantītes? Valdi nedrīkst. Šoreiz mums daudz par sportu un īpaši gaidām seksīgo naglu. Tas arī attiecās uz Valda ģimeni šajā gadījumā, bet par to pagaidīsim vēl. Bronzas, jeb leģendārā nagla, nu, tas ir sporta veids, par kuru arī iepriekšreiz mēs izteicāmies. Par draudzenību. Jā, par draudzenību. Šajā gadījumā... Apskaties, šī poza, ko tev viņa liecina? Es varētu pateikt, tur ir trīs burti. Kas notiek? Ja? Nu, Evita, tā ir tava draudzene. Jā, tā ir mūsu draudzene. Zini, kā ir? Lai ko mēs te runātu, sporta ētika un kā vai, kā nevajag, viņa vienkārši to nolamā, to izstriec ārā no trases un pati tikai ņem kausas un iet uz finālu. Nu. Jā, jā, kad būs šis ieraksts, būs zināms, vai dubultspēlējis Aļoni ir uzvarējusi. Nu, kad būs šī pārāja. Bet katrā ziņā aizspēlēties Australia Open dubultspēlējis. Visu laiku kaut kur aizspēlējās. Visās nozīmēs. Tiešā vārdā. Gan uz korta, gan visur. Jā. Bet es saprotu, ka kuri panākumu atslēgi, tu pat nezini. Viņai ir džeks. Nu, un, tiešām. Nu, iedomājies, cik cilvēcei svarīgi, ka viņai blaks ir džeks, pasaka. Nu, es sacensībās. Zin kā, es nezinu, jo... Man tad... saka, labi, masē vai ko, kā tur ir īstenībā pasāst? Zin kā, nezinu, bet tajā vienā spēlē, kur viņi triec ārā visu savu pavadošo svītu, tajā svītā sēdēja arī viņš. Jā, tā ir domājis, kā viņa vakarā parunājās, ja viņam tur tik adresēt skaistie vārdi. Jā, viņa kā ķipīši sēdēja un pat nekustējās. Bet vispār tā moda tenisā, kad viens vai viens vai džeks tur sāk uz to savu svītlamāties, Džokovičs to dara, viss to dara. Es neesmu redzējis, nu, Federers nekad, un Nadāli neesmu redzējis, ka viņi kaut ko vaino. Un viņi staigā, un viņam ir kaut kāds sarunas ar to. Skatītāji, mēs mums prādēsim, kā Valds Valters, kā treneris bļā uz savējiem, arī tie, kas nebija laukumā. Es biju spēlē, es runāju pa spēlētāju. Nejauc tu, dažādas lietas. Tu bļā uz visiem. Trenerim ir jākomandē. Labi, es aizstāvu Aļanu tevi. Viskārtībā mēs... Tu jau visu laikā tu aizstāvu. Tad drīz iedosim licenzi. Advokāti. Nadziņas velkam šeit. Aļona bronzas nagla. Nagu malcēs vēl ir. Ante, no tevs es to neesmu gaidījis. Katru raidījumu tu to dzirdi. Mēs esam pie sudraba naglas pienākuši un daudzi tur, nu, sāksim to, ka 3x3 hokejisti, kas ir jauns sporta veids un varbūt 2030. Bet tu tā zini, kādi vēsturi mums 3x3? Jā, mums ir laba vēsturi. Volejbolā ir 2x2? Nu, bīčvolē. Visur, kur ir kaut kas jauns, tur mums ir panākumi. Bet stāsts par to, vai kādreiz šis būs olimpiskais sporta veids. Varbūt 2030. Es domāju, ka būs. Kaut ko tur minē pa 30. Bet mēs atkal būsim pirmie. Nu, līdz tam laikam būs... Šitie čaļi pēc tam olimpiādē spēlē. Pamodusies būs pasaules. Nē, paskaties, kas ir treneri? Nu, Sprukts un Dārziņš. Dārziņš. Nu, šī... Jautājumi nav. Jā, starp citu, Lauris ir iesākt šo visu lietu. Es skatos, viņam pirmais izgājiens ir iznācis vienkārši super. Ar izlasi bronza, zelts. Zini, ka šitiem čaļiem svarīgi pacelt pašapziņu? Nu, šitie vienalga tie jauc vai bauc, vienalga kāda tur sacensības, ja? Bet, nu, ja tu esi tā ranga, nu, labi,
3-3 vēl tad kanādieši nav sapratuši, ka tāds hokejs ir vispār, ja? Ka viņi tur būs, tas būs pavisam citādāks skats. Mēs bijām pirmie un mēs... Nē, tas, no, tas svarīgi, svarīgi vat šitiem čaļiem, kuriem ir kaut, viņi redz kaut kādu nākotni. Mm. Man vispār patika, man zinkas, man patika, ka viņi pārgāja pār kā ceļarulisti visiem. Bet tās izlāsts jau ar Mongolijas. Un... Nu, un kas? Viņi vienkārši pāriet pār... Mongolijā, es domāju, slīdes vispār. Tas rādās, viņi tur atrēd. Valdis. Andri. Tumsoņi, pilnīgi tumsoņi. Nu, tā kā joks. Nu, tā, Andri, tu galīgi, tu, nu, izrādes es atnācu. Vai uz kāzām brauc? Nē. Nu, lai viņiem veicāt. Vēg no vecāķa stringeriem. O, Andri. Gaidu. Labi, visi ar nopietnām lietām. Kadrā ziņā Forši un Laurim un Jānim, tas nozīmē, man prieks, ka tur kā tur jauni treneri, jauni džeku. Vispār tāda jauna dvēsme. Un, tikai Kalvītis nav redzēts. Vispārējais visi būtu tā. Un hokeja federācija bielikus to beigās to uzrunu Laura un kā viņa aplēja. Nu, tas veido to tā mūsu tradīcijas. Jā, tas ir baigi, Forši. Tas kā, ir labi. Puikas, mēs jums... Es došu zelta nāgu. Jā, novēlam viņam zelta nāku. Jā, zelta nāku un visiem jums. Jā. Haisā. Un mongoļiem aizsūt rūsu nāgu. Bet īsto zelta nāglu mēs turpinām dalīt un te nu atkal mēs jokojām par rumāņiem, bet mēs par ziemas nāglu jokojām pagājušajā. Jā, bet te nu gan mēs noteikti zelta nāglu piešķiram mūsu kamaniņu. Atvēc, kas tur nu? Klausies, es vakar runājos ar Mārtiņu Rubeni, ja? Jā. Es saku, klausies, jūs beidzēt putināt Latvijas budžetu. Viņam tagad tur ir no zelti, sudrabi, bronzas un vēl nekas nav beidzies. Pagaidu, un es zinu, kurš vienīgais viņus, nu tā teikt... Kur viņi tik daudz? Kurš nevar viņus, nevar, nav pareizais vārds ciest, bet kurš apskauž viņus? Nu? Rastur Gujovs, liek ceturtais. Nu labi, bet tu, nē, nu kas ir? Es domāju, kad... Bet jauna pauze. Tu zini, kas ir panākuma atslēga? Mums ir trase. Nē. Un kā ir bobslejā trase, visur ir trase. Nē, viņi palīdz, bet izrādās, kad... Kad Mārtiņš Rubens ir, ir uztaisījis tās, es ar viņas runājis, un viņš teica, ka viņ, nu, viņš sēž, viņš ir fanāts, un viņš uztaisījis to aerodinamiku tādu, kas var sākt konkurēt ar pasaules. Un redzams, kā vienalga, ko iesēd, tur viss pēc kārtas brauc iekšā. Nu, labi, Milt Mais neiesēdinās, bet tevi, kā tu skaties, nu, tas nē, tāds diezgan nu, šaus sporta veids. Tu pa sevi Nē, nē, nu, man ir baigi lielais prieks, absolūti jauni personāži, jauni sportisti, un tiešām, saki, sēdini, ko grib, visi izbrauc uz medaļām. Nu, man tāds prieks, ka tas neapstājās pie mūsu iepriekšējiem, kā saka, kamriņu braucējiem, bet, nu, kad nāk jaunie, un nevis nāk vienkārši pa kādām 10-11 vietām, bet uzreiz uz piedestāla. Tu zini, kāda diskusija šajā sabiedrībā ir sēžu no futbolistiem, kad tev rendi sporta veids vajag aiztaisīt ciet, ja galvenais ir futbols. Nu, jā. Nu, nu, tā nav. Nu, apmēram tā, ka vajag, nu, ka visu naudu aiziet tur, un ka vajag bērniem, un tā tālāk, ka nevajag. Labi, tas nav mazs sporta veids, skaidrs. Jā. Nē, nu, bet iet runa, bet, ir, bet pasties, kas tur notiek. Ir cilvēki, kuri izdomā to, tas ragals tādas, kādas vajadzīgas. Tālāk, ir jaunie, kas tur veseli čupu brauc un pasaules čempionāts. Tas jau nav kaut kāds tur kauss vai kas, tas ir pasaules čempionāts. Un tā ir nākšā olimpiskajā čempionā. Nu, katrā ziņā, nu, ja mēs runājam par, par valsts pašapziņas celšanu, putināšanu, tad, protams, šeit mums ir prieks futbolā. Nu, kas tā pa naudu priekš valsts, zinot, kā tur braukā lidmašīnām un visām pārējām lietām, tās ir kapeiks. Labi, tās ir kapeiks, jā, bet nu, te gan jāpiekrīt, diemžēl būs tev, ka tur ļoti liela nozīme ir tam trenerim, jo jā. Paskatīsimies, kad aizgāja dukuri prom, kas notiek ar skeletonu, nav mums tik vienkārši to sporta. Tur ir jaunieši spēlēs bobslēs, nē, skeletons atkal izlīgā. Kamaniņām zelts. Esam nonākuši pie tā, pie kā varbūt kādreiz mēs pat iedomāties nevarējām. Nākamā tas mums ir sapnis. Stilīgā nākla. Tas ir Latvijas basketbola sapnis. Jā, jā. Diva, viena Eirolīgas spēle, bet nu, tādi grandi spēlēs. Nemalās, nu, Makabi, FS, FS ir čempions. Jā. Divkārtējais. Jā. FS un Makabi Televīvs, jau skaidrs, kāpēc viņi spēlē šeit. Bet tā būs tikai viena spēle. Ja esam citu, Turcija un Izraela arī ir ļoti slikts diplomatiskās attiecības, jo tāpēc, ka Turki pārmet to, ka viņi tur, tos arābas sit un tādā veidā. Tāpēc tā spēle nevar notikt tur. Jā. Un tāpēc viņi pārcēluši šeit. Un es teikšu tā, nu, te jau jokoju. Nu, pasīsimies, visi bļauka vajag Eirolīgas spēle Latvijā. Cik nu, atnāks? Viņi,
Un augsts līmenis būs basketbols. Redzēs, cik tad tauta atnāk. Cik nu, interesē bas. Vai nāk uz to ažiotāžu Latvijas? Ejam. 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 Es domāju, ka es arī ešu. Es arī. 8.02. Paskatīsimies. Kāzas koncerts izrāda. Jā, jā, tev. Kaut kas sauc, ko grib. Izrāda, sauc, ko grib visi. Grabuls nebūs, negrabēs, jā. Nē, tas 14. bet, nē, bet stāsts tiešām mēs uzaicinām skatītājus. Nu, mēs aicinām, mēs varam uzaicināt doties, atbalstīt. Varbūt tas dos iemeslu tam, ka Ainsar, vēl kāda spēle būs šeit. Nu, beidz, skatīsim, tas... cik ebreji būs Latvijā vispār uz spēle arī jau. Nu, tad, vai tur tikai es nedomāju, ka... Nē, būs... nu, bet klausies, viņiem ir baigi vispār patriots savus... Tad tu pajautā, cik tādā Makabi vispār ebreji spēlē, jā? Nav svarīgi, bet viņiem ir nosaukums svarīgs. Makabi, Makabi. Cik vispār bet, atbrauks, diezin, fani? Vispār atbrauks? Nu, ne, diez vai tur vispār no turienes viņi brauks ārā, bet jautājums, nu, ļoti daudz viņi pa Eiropu ne, bet pasauli. Bet stāsti par to, ka tāda līmeņa spēles pie mums, kad pēdējais bija? Sen nav bijuši. Nav bijuši. Sen, nav, nekad nav bijuši. Nekad. Kā, tas ir liels notikums, un es arī visu skatītājus aicinu. Evi, tu arī savus basketbolis družkas uz priekšu. Ja? Es ceru, ka tu nebūs, lai nav abām komandām nelaimē. Es ar ložā sēdēšu, lai tu man neredzētu. Ložā. Ar šņāpudelu rokā. Ar šņāpudelu rokā. Joks. Mēs esam tuvāk tautai. Mēs tautai ar sidiņu. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticis. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Karstā nagla. Te ir, Evita arī pagājušo reizi, kad tu biji, mēs tieši par šiem personāžiem runājām. Un stāsts, mēs vienmēr runāsim par viņiem. Jā, par Kristapu. Īsi pirms zvaigņu spēles, nelaimīgs, tā teikt, piezīmējums. Cik nopietnā trauma? Nu, ar Clippers spēli, pateicu, slabi sāka. Akal, neviens nezinu, viņš spēles nespēl. Jautājums viens, mums bija ar bookmaker te pāruns, es viņam uzdevu šādu jautājumu. Viņš teica tā, Boston Celtics vadība ir nolēmusi, teiksim, vat tev iesāpās pirksts, bišķiņu sāpa, viņu uzreiz noņem nost. To es viņi savējos taupa. Visus, kā mazākā trauma tam lielam pieciniekam malā. Spēlēm regulā, tāpat viņa pirmā vietā, un ja tas ir baigi labi tādā ziņā, tas Kristapam ir ļoti labi. Tā kā viņam ir galvenais nu, sagatavot viņus sadziedēt uz play-offiem un lai spēlē tādā veidā, un teiksim, mēs jau arī daudz runājam, viņš tiešām ir pelnījis uzslaus par šo sezonu kopumā, ja, zinot, bet, kas bija iepriekšējā gada. Ja, tur tad. Bet iespējams, ka uz šī rēķina, nu, cik ņem vispār bija liela iespēja kļūtējies zvaigžu spēlē? Bija liela. Treners tad ir no Bostonas. Treners, jā. Bet šobrīd stāsts, ka viņi varētu palūkt nespēlēt, lai varētu sadziedēt. Ne, jau palūkt, bet... Nu, es domāju, tādā ziņā zemapziņā. Tu jau nezinu vienu lietu. Ir divas lietas, kur spēlētājiem ir baigie bonus. Divi. Tad, kad viņi ir kaut kādos pirmajās, trijās tās All-Star tiek, jā. Vai viņi tiek vispār uz All-Star. Uz All-Star, jā. Jā, jā. Tā kā tur kaut kas ir, vai, nu, ja tur nobalso vai kā... Viņiem ir, tām zvaigznēm ir vajadzīga atzinība. Nu, piemēram, tu pabeidzi spēlē, o, tu tur esi tik daudz All-Star Games spēlēs, vai to tas nu, ir protams, tas arī? Bet, nu, Kristapam jau bija iespēja, ja neskaito Rocky gadu, arī vēl vien zvaigžņu spēle, bet arī bija savainojums. Jā, arī savainojums. Nu, kas ir pa problēmu? Neļauj ne. Viņam augšējais uz All-Stariem tikt? Tikai nesāc ar zemu astoņiem. Nē, vēl neesat iedomājis, tu man uz domu uzvēt. Bet kā ir krietni izmainījusies, ka Krista pārliecība šajā komandā, ne? Jā. Tu neesi, zin, jau komentējis viņu. Nē, nu zin, kā man tad, kad viņš kūst kārtīgo traumu, tu vairs nevar saprast, vai viņam tā trauma ir nopietna vai nav nopietna. Tas ir tas moments, zin, kad liekas... Trausls. Nezinu, vai trausls, vai tiešām tas viss liels, nu, tas tāds komandas iekšējā kaut kāda spēle. Es saku, ļoti labi pateicu par to, ka viņi minimizē vienkārši riskus. Jā, bet, jā. Nu, bet labi viņi tajā spēlē un arī iepriekšējā tagad uzvarēja. Un, bet kā uzreiz mainās komandas spēle, ja viens no piecinieka nav? Un arī nekas daudz nemainās. Kristapam liela loma tur ir. Nē, tur tās divas mašīnas, Tatums un Brown, nu, tas ir vispār. Nu, tie, viņi jau vēl spēlē to saucamo kā dabu bumtam žarī trīnīti. Ja?
Viņi jau vēl spēlē, bet viņiem ir tagad arī Bostonai bišķi pavēries arī cits iespējas. Tur ar Krista piesaistīšanās. Tā komandas spēle palikus. Un arī tie divi līderi sapratuši, ka vajag spēlēt komandas spēles. Arī Teitums to ir teicis. Tā kā, ka, un vispār mums interesi par NBA Latvijā ir stipri uzcelsies, tāpēc, ka ir viens spēlētājs, kas var dabūt NBA čempionu. Jā, un tāpēc, ka ir viens spēlētājs, ko viņš cies nevar, bet iemēt 73 punktus. Tas Teftels? Pa kur Teftels runā? Nu, labi, ka komanda vinē. Jā. Labi, ka vinē, jā. Okay, bet parunāsim par Dāvi. Dāvis bija izgājis laukumā, gūt 3 punktus. Jā. Jā, aiz... Akal šonakt, akal viņi neuzlaid pie plus 30. Nu, es vispār nezinu. Nu, man arī, zin kā, ir, man ir ārkārtīgi nu, žēl, ka šāda situācija ir. Jā, nu, tas, es vispār negribētu nekad dzīvē nokļūt tādā situācijā, kā viņš. Un tas tā kā nezinu, zin kā, tu ir visu laiku. Jā, tāda ne? Absolūta ņirgāšanās un nevis vienas dienas nedēļas, bet jau cik mēnesi, visu sezonu. Tas tā kā, es nezinu, tu iet uz kaut kādu darbu. Bet dator tev neļautu aptvērt. Bet tu esi finansists, jā? Jā, bet tu esi finansists, jā. Jā. Un tev, jā, bet tu skaties baigais darbinieks. Un tas ir, es vienkārši liekas tāds savā ziņā. Bet viņš mums nocieties par kārtīgi, es bet tu taču trenējies katru dienu, tu sagatavojies spēlē, nevar taču tā, es šodien jūtu, ka neiešu laukumā. Jā, nē, nu, man, nē, tas ir tā, skaidrs, ka bet, tur nav. Bet nākotnē tā viss gaida trade deadline. Viņš tagad ir 5 miljoni vērts, viņš 11 miljoniem ir atteicies, nu, kā mēs te runājam, un viņš tagad ir tādā ziņā ļoti parocīgs maiņai, tāpēc, jā. Ka pa 5 miljoni kāds viņu paņems, pa 16 neņems, tāpēc, ka tas budžetā liela nauda. Un viņam ir iespējas atrast kādu komandu, kurā viņš vismaz tiks uzspēlēt, jo kas mums jau vajadzīgs, lai viņš spēlē sezonu, nevis sēž uz beņķim. Bet viņš jau, piemēram, kā, ja kāds viņu ņems, viņam jau sezonā, iepriekšējā sezonā tas neatstās kaut kāds nu, pēdas, nezinu. Ka tu neesi vispār spēlējis, nu, tas ir jautājums, bet viņš jau ir tāds, kas zin, viņš ir diezgan vienveidīgs spēlētājs. Viņam iedod, viņš met, ja. Nu, viņš treniņos met, droši vien tur 10-10 ar aizvērtām acīm, ja. Nu, tagad nocieties, ja. Nu, izlaidīs lauku, viņš tāpat metīs. Traki tas, ka tev uz vienu uzrāž, nu, driem ir labi. Novēlam Kristupam ātrāk dziedēt traumas un Dāvim vairāk. Tik laukumā. Tik laukumā. Rūsas nagla. Priecājamies pagājušajā sērijā par Elvi, kurš bija 4 spēles pēc kārtas, un atkal kaut kas nav tā, un atkal viņi noliek malā. Amerikas Kalniņi. Kas tur notiek? Amerikas Kalniņi. Es nezinu. Viņš atkal kaut ko pateica. Dīvaini, ne, nu, vispār tur tās attiecības, kas viņam tur ir vadība pēc tās spēles, ko viņš sakāvās. Un tad viņi it kā teica, ka mainīs. Droši vien bija kaut kāds maiņas variants, tad klusums. Tad viņi atkal ielika sastāvā, viņš tīri normāli nospēlē, kaut ko vinnē, kaut ko tā. Tagad atkal rezervē prom uz. Saprot, un nu, galvenā tā problēma esot tomēr tā viņa mute, ja? Ja, kur dažreiz palīdz. Nu, teiksim, action, ka tā es, bet dažreiz tādam kas, jā, trenerim vai kas viņš nepatīk? Man, nu, mēs visi zinām, cik emocionāls rēlis, no ko viņam nedrīkst teikt, tev jābūt izpildītājam. Klausies, nu, dažiem tu var teikt trenerim, kam patīk, dažiem tas krīt uz nervi. Nu, tas, jā, nu, tas ir tāds nu, verdzība tādā, nedrīkst ir teikt verdzība, padomājot. Tur ir verdzība, tu zabūji naudu un tu esi vergs. Nu jā, bet tās ir, es uzskatu, ka nav pareizi pazemoties, nokārt galvu un tā kā tādam padomu laiku basketbolistam staigāt apkārt. Anda, tur bija Babcocks tāds treners, kurš lasīja citus telefonā, kas rakstīja. Nu tas... Tad tu padomā, vat, kad tev vat, ieiet tavā telefonā, tu būtu komandas treners un viss izlasīt. Un pēc tam sapulcē pateikt tā, Evita. Tā, ko tev sūtīšu? Kā tu justos, pamēram? Kā tu justos? Nu, es gan jau kaut ko arī pateiktu. Nē, tu jau... Rīsa, tu jau sēdāt rezervē. Jā, un sēdāt rezervē. Spēlētā, purcē pārklubā. Kravāt čemodāns un uz citurienu. Nu, tā viņi tur iegājās. Tā viņi tur iegājās par tiem. Un arī žēl mūsu Elsa arī ticis zem tā. Bet... Nu, tāda ir tā NHL un vispār pēdējā vienkārši gadsimta sporta, manuprāt, tāda traģēdija, ka tas viss sports aiziet otrā plānā un pirmā plānā ir visāds mahinācijas un kaut kāda nauda. Un to mēs vēl runāsim par mahinācijām naudā. Labi, būs viss labi. Elvi. Turies. Saglabā cīņu. Pilmēnes beigsies varbūt. Pavai man. Šefs varbūt atmaiks. Vai manu nagla, vai. Futbols. Jurgens Klops beidz Mourinho izdzēna. Labi uzraksti kaut ko. Nu, bet tā arī ir. Nu, tad sāksim ar Klopu. Klopu, nu. Tad... Mans mīļākais treneris, arī protams. Tad, kad viņš vēl nebija Liverpoolē, tad, kad viņš bija Dortmundā, viņš ļoti patīk, viņš ļoti harizmātisks, viņam bija jauna sistēma, viņš tur Bayern, kad bija Dortmundē, tur nezināja, ko viņi darīt. Viņš atteica Bayernam neaizgāja ja, strādāt. No.
Bet interesanti tas, ka viņš aizgāja uz Liverpoolu. Un Liverpoolē viņam viņš... deva ļoti lielu avansu, teiksim. Nav tā. Svarīgi, svarīgi ir tas. Tas nav svarīgi, ka pirmā sezonā nav rezultāts uzreiz. Nē, nē. Mourinho vienmēr mēs runāsim par Mourinho, viņš vienmēr ir pārmets klepu. Jā, man dot tādu, tad nu. es arī, nē, nē. Okay, iet jau runa, kā tu komunicē saviem vadību. Kā tu, uz kādiem principiem tu esi atnācis strādāt? Nu, droši vien viņš pilda tos solījumus, ko viņš solīja. Viņš saka, es ātrāk pa 3-4 gadiem nekas nebūs. Tad, pa, okay. nē, tā, ja, nē, tu atnāc un pēc gada tev izmet ārā. Viņš ir izpildījis. Šobrīd tā kā Liverpool ir topā, viskārt. Nu, super klubs, un es domāju, ka ja viņš šogad tā, ka viņam čempions jādabū. Tā kā astoņi ir trauma no traumiešas, bet spēlē. Bet kā viņi mīl skatītāji? Kā viņi Liverpool skatītāji? Žēl, mums te varētu parādīt bildi. Viņš, ka tā es šito te pēc mačiem. Zini, šito te to visu? Jā, un te visu skatītāji. Iedomājies, kas tā ir, ka tev tā mīl tie skatītāji? Tad harismu patiesums. Harismu. Jā. Nu jā, bet tas nav tik viegli dabūt. Bet tas, kā viņš skrien laukumā ar visiem futbolistiem atkarās. Tas ir, to jau arī daudz dar, bet tās ar tiem skatītājiem es neesmu daudz redzējis. Labi, kur... Liverpoolē jau ir tāda, nu, tāda nu, vēstura. Tradīcijas. Viņa jau ilgi bija tādā miskastē, un... kad nu, viņi neko nebija izcīnījuši. Tagad viņi ir atguvuši to veco varenību. Jā, un Klops ir atgā... To iz... Nu labi, tur arī nav... Vecā varenība. Jā, nebija viņš. Liverpool tak bija... Bija, labi, beidz slavēt viņu izkārtībā. Vēl būs jāpierāca. Pirms Ferguson. Parunāsim par šo draudziņu. Nu, šitas ir pilnīgi pretējs. Arī karismātis, ne? Ir? Tāds kaut kā nevar saprast. ne balts ne melns, ja? Bet vispār balts ne melns, ja? Varbūt sarkans, ja? Jā, ja, nu, ko tu teiksi par Mourinho kā treneri, kā karismāts vīri? Nē, kaut ko Valdim. Nē, nē, tikai tev. Viņš atnāca uz futbolu. Bet viņš paklusēja sevi te prasa. Nu, viņš kā vidukslēs, viņš kā vīriet, kā treneri, taču piesaist. Viņš arī ir eksplozīvs, viņš arī raud, lēc, lamājās, spēr un... Nav viedokļa. Tad pajautās viņš no eksplozīvs. Viedoklis ir tas, ka viņu nepamatot atlaid. Roma bija pilnīgā pakaļā, viņš izcīnīja. Nu, izcīnīja, viss. Nu, viņš, nu, teiksim, viņš atjaunoja tos Romas, to, bet kas notiek? Es nezinu, ka tur jau iekšā, es saku, sēž kaut kāds priekšnieciņš, kuram viņš droši vien kaut ko pateica. Un es domāju, ka Jose jau viņam māk pateikt. Nu, tas konflikts, un viņš jau atlaiž, ne, jau tāpēc, jo spēlētāji, nu, viņš māk ar tiem spēlētājiem strādāt, pie viņa visādas dokumentālas filmas, es esmu skatījies, nu, tas viņu veiksmes stāsts ir zināms, kā viņš strādā, kā viņš tur... Bet, nu, redz, pienācis laiks, ka tev kāja pa pakaļ ārā, žēl. Nē, bet katrā ziņā Latvijas futbola federācija var izmantot šo iespēju. Un piezvanīt. Un ievelt Latvijas izlases saulītē. Atnāks Mourinho un Uldriķi sitīs 10 goli. Kāpēc ne? Turnīrā. Kāpēc ne? Bet tāda variants ir? Pajautāsim, vai viņš papiekrīt. Labi. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūzdiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Fana Nāglā. Fanu Nāgla un tevi runa par Mbappé un Madrids Reāli. Es paskatījos internetā, nu tās memes, kas tur bija salikts, tas bija amazing. Bet vispār, pilnīgi neskaidra situācija. Viens saka, ka viņš, nu, viņam piedāvā lielu naudu. Nē, nevis piedāvā, viņš grib lielu naudu no Reāls. Reāls teica, mēs nevaram maksāt vairāk kā Vinīsijus un tur vēl kādus aizņem. Jā, viņš saka, tad ir visi, man sajauks viss. Nu viss, nu tagad ir, bet PSG boss Arāps var maksāt cik grib. Jā, cik vajag. Nu, viss, es domāju, kad pastīsimies. Bet ko, kā viņam vajadzētu darīt? Bet te, ne, te stāsts par principiem, jo Reāls ir, nu, Reāls, nu, tas nav Francijas čempionāts, Spānija, Reāls arī ļoti labi spēlē un var dabūt, ko nevar dabūt PSG, protams. Tas nu, bet viņš ir francūzs, spēlē viņš Francijā, spēlē jā, Parīzē. Bet vai šis būs gadījums, kā kaut kāds, tā kā Kristiānu naudu nosaka, no, visas jā. Tiešām netic. Nu, vai bet Kristiānu līdz šim brīdim naudu maksā vaiprātīgi. Bet nu, bet jautājums ir, kur viņš dar, viņš kurin uguns kur vakarā. Bet šis ir tas jautājums par, nu, bet negodīgi, nu. Tā kā Escobars. Vai tev vajag naudu, vai tev vajag titulus, nu. Nu to mēs paskatīsimies drīz. To viņam, kas būs? Viņam Champions League tituls nav, man liekas. Nu, bet saprot, viņš ir jaunākais pasaules čempions. Kāds tāpēc? Zudra... Tas nav ar klubu. Tā ir ar izlases. Viņš ir tik jauns. Viņam ir tāda panākuma, ka viņš vienalga, kur var aiziet. Ja? Nav labi, jautājums. Labi. Bet ne, ja mēs izšķirsim Mbappé likteni. Jā. Viņš vienkārši būs superlīgi braukt spēlēt.
jo reāls spēlēs. Kāda stepība maksā visu radā? Jā. Kā nāga pakaļā, šis ir gan foršs, tiešā vārda nozīmē Spānijas antidopinga šefu atlaižu. José Luis Terreros. Jā, esot pieķerts. Nē, viņš ir atlaists, jo viņš... Es esot slēpis, jā? Nu, vismaz es rakstā izlasīju tā, ka šis ir antidopinga šefs, bet viņš savējos. Iespējams, tur ir ļoti daudz sportistu Nadal priekšā, kuri pārmet, ka ļoti daudz tās... Aizliegtās. Kas ir tās propks vai kā latviski saucās tās? Mēģenīts, ja? Jā. Viņš ir kaut kur jau palicis, ir nomainījis vai kā? Nu, aizslīdē garā. Tagad Ročenkovs bija savā laikā, pēc tam... O, tagad, kad viņi atlaidīs un viņš to mutu pavērs vaļā, o, tagad tie sportisti tagad sāks drebēt. Jā. Bet tas ir interesantākais, ka ir viens cilvēks, kurš žina visu to federa, nu visu viņš to. Viņš visi, jā. Nu kā, nu tu iedomājies, tu sēdi viņiem uz āķīšu. Uz āķīšu. Viņš var to āķīšu palaist un iedomājies, nu došu viņam visi tie sportisti, nu es nezinu, vispār risks baigs. Es domāju, ka tev, ja viņš pavērs mutu kādā Netflixā vai kaut kur, es domāju, tur bet būs... Tur jau ir, ja viņš ir slēpis, tas bet, iedomājies, tiesa, piemēram, tāds liels sportists, kas, kuram ir baigai panākumi. Nu, Spānija. Un šitāds paver vienu teikumu pasaka, a es viņam noslēpu. Un visa tā šļura. Tā kā, un tev karjera ir beigusies viens minūtes. Riteņbraucējs Armstrongs, ja, kas tur... Arī tas pats, viņš taču vienkārši dievs riteņbraucējs. Un viss beidzās. Mēs gaidām rezultātus. Es domāju, ka viņa vieglāk ir novākt. Nu, tas ir tāds. Nu. Es atvainojos. No tā sportistu. Baltazarā pārāk daudz krustēvu skatās. Arī. Dekora nagla Netflix. A, kā ir dekoratīvā vai dekora nagla? Kā ir mums ir dekoratīvā, bet ir varbūt arī dekors. Zinot, ka tavu profesiju dara. Nu, es nezinu, no dekoratīvā. Dekors ir ko piekar? Jā. A dekoratīvā vai būtu dekoratīvs? Kopība. Pasākums, ja? Jā. Nu, dekoratīva filma, kā sestā sērija. Netflix skaties? Skatos. Labi, ko tu skaties? Bet formulu neskatos. Neskatos. Tieši tā. Nē, zini, kā kādreiz formulu skatījos, pasāstīšu. Nu, pastāsti. Kādreiz mēs visi skatījāmies, man tādies Latvijā formulu. Tad tā sākumā tu skaties. Šumakars, kad bija? Jā, Šumakars, Kulfarts, Hamiltons, jā, visi, tad tu skaties. Aizmiet. Un tev iedzina. Pamodies, kad laiks. Jā, pamodies, un tur jau šampiņu lai. Un fināls, jā. Nē, nē, kāpēc es šo pateiktu? Mums kanālā būs daudz vairāk pa formulu runāsim, bet kas ir interesanti? Amerikāņi paņēmuši to formulu no tāda veca marazmātiķa Ecclestone, kurš uztaisīja visu to formulu, bet veciem principiem. Uh-huh. Un viņi to formulu atdzīvināja tieši ar šādiem Netflix seriāliem, ko viņi parāda, kas tur iekšienē. Jo kā, nu, tu redzi, tur ķeļ brauc, tur nekas interesants. Bet, kad tur ielien tajā virtuvē, kad tur ielien tajā boksā, kad tur ielien tam galvā vai trenē, un viens kaut ko tādu pasaka, bum. Tur tāds Steiners, kas bija Hās priekšnieks, viņš tā maķperi visu laiku lamājās, ja, tajā pārēdē. Un tas uzsita tos reitingus augšā. Nu, kā viņš tā var to un šito. Tā kā, nu, es domāju, ka tie, sapcīt, Latvijā ļoti ir pacēlusies auditorija Formulā 1. Tieši pateicoties to, un mēs vēlreiz noreklamējam. Garlaicīgākā nagla ever. Piedod atvainu, ka tev nekārās. Andrē. Es piedod atvainu, ka tev nekārās. Es tev strings nē, nopirkt. Nu, koš. Kā, ko sievietes dara ar veciem vīriešiem? Šausmas. Parunāsim par Netflix turpinājumā, kas varētu būt daudz interesantāk. Es arī nevaru teikt, ka ļoti daudz varētu būt skatītāji un fani sieviešu vidū, uh-huh. bet ir. 5 miljārdi tiks ieguldīti, 5 miljārdi, tie nav miljoni. Un viņi, tad, tas ir tā cīkstēšanās, jā? Nu, wrestling. Wrestlings, uh-huh. jā, rādīs. Nu, bet es gribu parunāsim par wrestling. Mēs pirmo reizi, man liekas, runājam par wrestling. Vienīgais, tur, kurš varētu tur Greens būt wrestlingā vai kāds, tur Rodmans ir piedalījies. Tur, sviestu lēc. Vispār. Vienīgais, starp citu, kas bija labi, tad arī Mikijs Rurks dabūja Oskar filmā, kur viņš atāloja wrestling cīkstoja. Tas bija ļoti, tas bija nežēlīgi. Labu filmu. Labu filmu. Paglausies, 5 miljārdi, par ko? Kas tur ir tāds? Kāpēc? Nu, viņa vienkārši bija lieka nauda. Savādāk ne, cilvēku izskaidrot. Manuprāt, tomēr visi šīs, viņi liek Leona Cirņam. Viņi paņems tā, lai būtu tikai viņiem piederēt tiesības, neviens cits līdzīgi neko neizdarīs, tas maksā naudu. Nu redz, UFC ir tā, ka tur cīnās Džeks sit viens otram deguns. Regulāri. Šeit reāli. Tēlo. Nu, kas ir labāk, tēlo vai kā tur ir? Es, vai es domāju, valdi. Es domāju, ka problēma ir, nu vai tā teikt, atrisinājums atbildē ir Amerikas tirgus.
cik Amerikā skatās wrestling klātienē un vispār to teātri. Es saprotu, cik bet, iet uz tādu. Bet parunāsim par wrestling jēgu. Tev patīk, ka tēlo vai tev patīk, ka sit pa degunu? Neviens no otrs, es neuzskatos par tādiem, nu labi, tur, kur mums tur, kur sit par reāli pa deguniem, nu tas tāds, nu tas viņš viņu tur uz dzīvību nav. Viņu uzpumpējuši, to ir tāda reitinga, un tu vienkārši skaties, viņš visur, lielāk, lai kur tur ieej. Es to wrestling nesaprotu. Vizuāli viņš ir skaists, bet es saku, tas ir tipisks amerikāņu produkts. Nu, es nezinu, man noliekās, bet drusku kuku meku tur ir. No, apsveicam Netflix ar izmest naudu miskastē. Es domāju, ka tur ir cilvēki, kur tiešām aprēķina, vai ir tā vērts. Mēs varētu ilgi un dikti runāt, bet, nu, Evita, ja tu esi šeit... Viss pēkš tevs. Tāpēc šis būs iespējams visgrūtākais jautājums, kurš noņem visseksīgāks. Valds... Sāns Valters. Valds Valters. Sāns Valters vai Armands Šķēl. Un te tu var likt kopā sāsniegums, nezinu, hārizmu. Nu, piemēram, tu sēdi bārā un ienāk divi čaļi. Pats esi bārā. Un pasties, viņš... Tu skaties spēli. Pagaidi spēli, mēs runājam par to. Kuru tu... Uz kuru tu mēstāsts? Cik prastu esi. Stāsts, tu skaties basketbolu, viņš gūst, un kā viņš plēc. Tu skaties, domā, un tas ir spēlētājs. Tā nav seksīgā nāgala. Nu, zini kā, tā kušu. Zinu, barā, viņi abi divi tādi ienāca. Zini kā, manuprāt, liekas, viņiem varētu abiem piedēvēt tādu slikto puišu titulus. Un zini kā, vienmēr tie sliktie puiši, tie ir vienmēr bijuši. A, kāpēc tam latviešu meitenēm patīk tie sliktie puiši? Nu, ne jau tikai latviešu. Protams. Manuprāt, tā ir tāds filmu prototipi. Mēs runājam tagad par latviešiem. Vot tādi prototips. Kāpēc? Piemēram, Andris nav tāds, ja? Es neesmu sportists. Andris nav tāds. Reku ir divi slikti, jau reku viens labais. Uzdies. Kā es nespēlēju basketbolu? Neaug. Kā tu 35. Gadu čempions? Jā. Kā tu nespēlēji? Tur bija. Bet apskatījies. Skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Nu, tad tev jāizvēlās. Tad kurš? Nu, es dotu, laikam, 50. Viens bijis arī kailis uz kalendāru. 50 un 50. Nu, evi. Tad tāpēc uzreiz. Jā, es... Viss viņi ņem apas. Jā. Kā tu tikko iegriezi? 50 un 50. 50. Zini, kā es pastāstīšu ātri viens stāsts, kā es Sandi atceros. Tas nav, nu, tā kā tev tāds bonus par savu dēlu. Bonus dos? Mēs bijām... Nē, tur bija tas smieklīgs moments, jo mēs braucām ar vienu izlasi. Mēs bijām kaut kādā jauniešu izlasē. Sieviešu un meiteņu un puišu. Jā, līdzīgi. Jā, viņš, man tās, mans gads ir kaut kāds tūtam. Un te bija interesanti, kad es biju dabūjis arī kā labākā spēlētāja titulu. Kaut kādu man bija stikla tāds, tā kā, nezinu, kā medaļiņa. Un dabūja arī Sandis. Mēs vinējām, dabūjām pirmo vietu, a viņš dabūja, nu viņi dabūja kopā otro vietu. Un mēs tagad gaidām, kad viņi tur noģērbsies tie ģērbtuvītē un nāks pēc tam ārā, ja mēs visi sākāpsim mašīnām, brauksim apakaļ. Un pēkšu tāds blīkšķis stikla. Un tas Sandis bija tik dusmīgs par to otro vietu, ka viņš to visu to dabūtu, to titulu, to medaļu, kā trieca pret zemi. Es tur treneris nebija, ja? Ne. Un tad es domāju, un tas ir čalis. Jāsit logus un šķīvis, ja? Labi, čalis. Es tad priecīju to tikai savu. Tikai jaunieši nedauziet lūdzu savus balvas lūdzu. Ja meitenes gaita, bet jāpēc uz dienu. Jā. Labi, lai tā būtu. Sandi, lai tā ir. 50 uz 50, tad paldies, ka šķaidīts tik. Šoreiz mums ir, ļoti forša tautas nagla, jo pagājušo reizē mēs noskatrojam, ka Zeļo spēlēs Saša. Un jautājums ir, ja jau drīz Zeļu komandā spēlēs volejbolists Aleksandrs Samoilovs, jūsuprāt, kurš vēl cita sporta veida pārstāvis varētu kādu spēli nospēlēt? Jūs bijāt ģeniāli. Es līdz 20. Šīs bija Mario Bak, tad Mario Briedis. Šīs ir brīnīs. Mūsu skatītāji nav. Tā Kambals Alkonīšs Riksnās, jūs vienkārši bijāt ģeniāli. Jā, tas, ko jūs dabūjāt gatavu. Paskatījumies, no šī tā arī bija labs. Es šādi iespēju izvirzīt Edvardu Smiltēnu, kā nekā pamatīju. Ok, es sev apu. Tomēr parakstījās daudz, ka Edgars Sozos, paldies. Skudrā Aļona, lai vajadzības gadījumā varat tiesnešiem visu sarunā. Katram savs. Ok, AG. Buļs varētu pieaicināt Aļonu, ja neiemetīs grozu, tad vismaz nosaugs pretnieku komandu tiesneši dzimtā dzimtskoknā.
Ticēt man, palasiet, tur ir jaudīgi, tur ir ļoti jaudīgi. Tā, neģē. Neģē. Nabag. Ļoti gu... Gūņi arī paņēmuši priekšā. Jā, jā, jā. Pa, šķiet spēlēt, ļoti labi. Tā, mums ir vēl kāds. Nu, izvēlēties jūs, kurš. Nu, man, es nezinu, nu, tev ir iedod arī Rakst. Bumbiņu. Bumbiņas katram ir jā, tas es ņemu to otro, paga, kas tur bija tas nākošais, tas... Es ņemšu šito. Es šito ņemu. Smiltāju, jā. Rozo, jā, es pa smiltāju. Es ņemšu pirmo. Man pa skambo alkonīšu patīk. Nauris B. Man atstāja, nu, es tad... Sveiciens guņam. Kur paste tur? Neģēdi. Kādam pa zobiem varētu iedot. Basketbolā? Tā 238, ja? Ja būtu kāds no sākuma jānoķera. Kadrā ziņā, mēs tuvojamies jau nākamā nedēļa, kad mēs tiekamies, būs jau februāris, tā teikt, vilku mēnesis, bet būs daudz... īsais februāris. Šogad 29 dienas. 28 dienas. Garais februāris, vienreiz pa 4 gadiem. Jā, tā kā to mēs atzīmēsim, atgādin, ka šī bija 238. epizode. Paldies, Eviti, lai forša nedēļa atbalstam Latvijas sportistus. Jā. Savarbībā ar William Hill. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli William Hill LV.